Tas arī mums ir speciāls muzeja kolekcijā, speciāls fonds, speciāla kolekcija, Boris Bēriņa memoriālā kolekcija, kurā ir ievērojams, gribētu teikt, ievērojams skaits gleznas un nu, milzīgs skaits zīmējumi. Un kā mums ir dalījums pamat fondā un palīgu fondā, tad pamat fondā uz šo dienu, kas patiesībā sakot ir sākts jau pirms nu, 11 gadiem šī inventarizācija, tā zinātniskā uzskaita, ir ievēru ļoti liels skaitlis, kas patiesībā sakot arī mūsu muzeja kolekcijai piedeva tādu ļoti nopietnu svaru. Nu, lielākā daļa, kā es teicu, tas ir zīmējumi. Un tas zīmējumi, tas skatoties strādājotiem zīmējumiem, ir tā, ka ir, dažreiz ir tramvaja biļetes lielumā rūpīgi izstrādāts ar visām ēnām, ar visām figūrām, ar rūpīgi izstrādāts skits, vai ka uz liels laps ir uzvilkta viena līnija. Un tādā mākslinieckās nozīmības ziņā un tās emocijas ziņā, ko viņi izraisa, viņas ir pilnīgi līdzvērtīgas. Jo tā līnija reizēm ir tik raksturojoša un tik, var teikt, viegla un tik daudznozīmīga. Nu un tā es joprojām katru rītu izejot arsenālā par šīm trepu galā, es vienmēr sasveicu un saku sveiki, Boris. Un ir tā, ka strādājot ar viņa darbiem, krāmējoties ar viņa darbiem, ir lai kāds arī reizēm ir, lai kāds arī ir noskaņojums, lai kāds arī laiks ir, tas viņā var atrast prieku, viņā var atrast uzjautinājumu, viņā var atrast ironiju, harmoniju, arī tādu savā ziņā tādu kaut kādu attieksmi, kritisku attieksmi pret to, ko viņš ir darījis, un arī pret notikumiem. Boris Bēriņš nekad nav aizrāvies, var teikt tā, ka ar savu darbu rūpīgu datēšanu un parakstīšanu. Jo viņš ir reizēm ir tā gluži nejauši kaut kur skatoties šķirot grāmatas, jā, starp citu grāmatas. Viņš arī, nu, grāmatu viņam ir bieži vien kalpojis kā vieta, kurā kaut ko radīt tanī mirklī, ka viņam ir, un tas nav noteikts, ka viņam tur kaut kāds sasaucas, ja, jo pēkšņi tu šķirot, ieraugi, pilnīgi tas ir kaut kāds cits, kaut kāds iedvesmas brīdis viņam bijis, un viņš ir izveidojis kompozīciju, ko viņš ir rūpīgi datējis, rūpīgi parakstījis, un uz, var teikt, uz elegantām gleznām, kurām nav virsū ne paraksts, ne datējums, un tad viņam arī ir šī te lieta, ka viņš ir strādājis, uzgleznojis kompozīciju, un varbūt viņam tā nav likusies pietiekam labi, tad viņš ir apgriezis savu deklu otrādi un turpinājis pilnīgi kaut ko citu, kas ir neturpinājums tam, bet un tas ir vairāk kārt. Un skatoties arī strādājot ar Boris Bēriņa darbiem, tiem, kas nav pabeigti, kas ir vēl muzeja man kolekcijā plauktos, kā, un arī salīdzinot ar visu mūsu tādu gleznotāju sniegumu, jau varētu teikt daudzās pakāpēs, nemaz nav tik daudz mākslinieku. Un godīgi sakot, man pat liekas, ka es varu teikt tas, ka es pārliecinātu, ka varbūt tikai Boris, kuram var parādīt nepabeigtus darbus, un ka emocijas un uztver un sajūts būs tikpat spēcīgi kā no perfekti nostrādātiem, parakstītiem un nobeigtiem darbiem. Tas pirmais zvans, ka te prasīju, vai es būtu gatavs to darīt, es tā padomāju, Boris Bēriņš tā plīks tāds tikai un tā, bet tad es pēc tam uzreiz atsaucu atmiņā to izstādi, ko es biju redzējis arsenālā, un tur tieši es redzēju tās grāmatas, un vēl kaut kas man tā atmiņā, ka jā, kāpēc gan ne. Un tad jau strādājot, nu, teiksim, nākot pie Gundagas uz arsenālu, tā mēs apskatījām gan tās grafikas, gan tās pašas grāmatas, domājām, ko ierāmēt, un tad mēs tur stumdījām tās bildes. Kas man, nu, iepatikās, nu, laikam, tas viss tas humors, protams, man pateik arī nu, tās raudošās meitenes raudu un ēd tos saldējumi, vai atkal tie paši dzērāji, vai tie kentauri tām plikajām bābām. Nu,
es kaut kā tā kā, nu, tā sajūtos, ka, nu, tā kā, ja mēs, teiksim, satiktos, es domāju, ka mēs kopīgu valodu atrastu. Tāpatās man tomēr, varbūt aspazī man sanākus tāda kārnāka, bet es tā patās mīlu apaļās formas. Un, zeltu viņš vienmēr izvēlējās ārkārtīgi apzināti, ar domu, ka ja viņš pielieto gleznā tās zelta lapiņas, ja, tad tas nozīmē, ka šo motīvu vai šo galvu vai vienalga, ko viņš paceļ, nu, tajā augstākajā līmenī, ja. Nu, skaidrs, ka tas ir protorenesans, sagrīnā savu viduslaiku, zelts, kas ir ikonās, ja. Un to viņš izmanto ļoti apzināti. Taču tajā pašā laikā jūs jau redzat, ka tie motīvi, kuriem viņš ir atļāvies šo zeltu pielietot, ir ļoti dažādi. Jā, tās ir gan šīs raudošās sievietes, gan tā, tas cūķis tikko nogāstais, gan arī tā sieviete peldētāja, jā, sieviete ūdenī, jā, tas ķermeniskais, tāpat kopā ar to, tas ķermeniskais viņam vienmēr ir aiznestajā garīgā plāksnē kaut kā augstāk. Tas stāsts jau ir tas, ko viņš ir pats ieguvis savā dzīves laikā, ja? Jo viņš arī kaut kad ir teicis, ka nu, staigāšana arī ir gleznošana, redzēšana arī ir gleznošana, ja? Viņš visu laiku ir šausmīgi daudz vērojis, viņš katru mirkli ir pārdomājis visu, ko viņš ir redzējis. Un tādēļ jau ir tās viņa ārkārtīgi daudzās nianses visur, kas arī padara to lietu, nekad nav plika, nekad šie stāsti. Bieži vien ir mākslinieki, kas aizraujas ar stāstu, nu, čiks tas stāsts tur ir un viss. Ja? Un tādēļ viņam nekad tas stāsts nav pliks, jo viņā ir tik bezgala daudz tās personiskās dzīves pieredzes redzējuma, un tiešām arī tā, ko arī Gundega pieminēja, tas viņa milzīgais grāmatu krājums, ja, kur pieradu jau, kad tēvs viņam nes kā mazam bērnam no tā krāmtirgas mājās tās mākslas grāmatas. Tāpat viņš visu mūžu ir šīs grāmatas vācis, krājis un skatījies, lasījis un skatījies.